Jēkabpils pilsētas pašvaldība pieņēmusi grozījumus pašvaldības šī gada budžetā. Kopā pamatbudžeta ienākumi palielinājušies par vairāk nekā 427 tūkstošiem lātu. Tāpat nākusi klāt arī aizņēmumu saņemšana dažādiem projektiem. Tādēļ pilsētai radusies iespēja īstenot vairākas ieceres dažādās jomās. Vislielākais papildu finansējums piešķirts izglītības sfērai. Kopā tas gandrīz sasniedz 1,5 miljonu lātu, bet lielāko daļu finansējuma veido kredīts 1,350,000 latu apmērā, kas paredzēts Jēkabpils 3. Vidusskolas renovācijai. Skolas renovācijas projektā ietilpst nevien siltināšana un citi ar skolas infrastruktūru saistītie darbi, bet arī jaunu mēbeļu un aprīkojuma iegāde. Tāpat piešķirta papildu nauda citu skolu un bērnu dārzu uzturēšanai, interešu izglītībai, pedagogiem, kā arī dažādiem izglītības sfēras pasākumiem. Vairākas ieceras budžeta grozījumos iekļautas pilsētas infrastruktūras jomā. Par pašvaldības līdzekļiem paredzēts uzlabot Daugavas aizsargdambi posmā no Rudolfa Blaumaņa ielas līdz tiltam, uzklājot asfaltu tajā dambja virsmas daļā, ko pašlaik klāj šķēmbas. Tāpat iecerēts izveidot uzbrauktuvi, lai uz dambja vieglāk būtu nokļūt cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un vecākiem ar bērnu ratiņiem. Arī to paredzēts veidot ar asfalta segumu, lai gan pēc sākotnējām aplēsēm dambja uzlabošana varētu prasīt aptuveni 40 tūkstošu slātu, budžeta grozījumos pašvaldība iekļāvusi 30 tūkstošu slātu, pārējā summa tiks piešķirta līdz gada beigām. Vēl papildu 16 tūkstoši latu paredzēti ielu remontam, vairāk nekā 9 tūkstoši latu pilsētas teritorijas uzturēšanai, savukārt teju 8 tūkstoši latu iedalīt iekškvartālu bedrīšu remontam. Budžeta grozījumos iekļaut arī rotaļu laukuma izveidošana Nameja ielas mikrorajonā, meža parka uzlabošana, kā arī citi ar pilsētas infrastruktūru saistīti darbi. Šīs ir divas lielākās sfēras, kurām budžeta grozījumos atradies papildu finansējums, bet papildu naudu piešķirt arī atpūtai, kultūrai un reliģijai, vispārējiem valdības dienestiem, pašvaldības īpašumu uzturēšanai, sabiedriskā transporta izdevumu sekšanai, dzīvojamo māju pieslēgšanai pie centralizētās siltumenerģijas sistēmas, Jēkabpils dzīvnieku patversmē, kā arī sociālajai aizsardzībai. Ieceres pašvaldība var realizēt, jo par vairāk nekā 208 tūkstošiem latu ir palielinājusies iedzīvotāju ienākuma nodokļa prognoze, ir apstiprināti vairāki projekti, kā arī nākuši klāt ienākumi no nekustamo īpašumu pārdošanas un citiem ieņēmumu veidiem. Sandra Pēgļkāne, Vladimirs Boltans, Vidustaukvas televīzija.